Šajā vakarā gan mums vēl daži stāstiņi ir padomā, kas ir pavisam aktuāli tieši šim brīdim. Nu, piemēram, uguņošana, kas pavisam noteikti vecgadā būs tāda īpaša. Tad nu, lieku reizi atgādinam, esiet ļoti uzmanīgi. Pie tam jāsaka, izvērtējiet, vai un ar ko jūs iesiet uz šo uguņošanu, un vai tas, ka jūs ņemsiet savu četrkājaino draugu līdz, būs tā īsti pareizi. Katru gadu nāks piedzīvot, ka svētku salūta laikā uz ielām un pēc tam paturismēs nonāk bariem suņi, kur bailēs no trokšņa krituši panikā un aizbēguši prom no saimniekiem. Tuvojoties svētkiem, pieaug reklāmas skaits ar izstrādājumiem, kur sola mazināt mājdzīvnieku trauksmes problēmu. Bet cik šie preparāti ir droši vai nekaitīgi mūsu mīluņiem? Tagad, kad tuvojās svētki, mums tuvojās arī daudz stresa dzīvniekiem līdz ar to arī. Un ir dažādi līdzekļi, kas palīdz viņam nomierināties. Ir dabiskie un ir arī ķīmiskie. Protams, ko mēs iesakam, labāk ir sākt ar dabiskajiem, kas nekaitēs dzīvnieku veselībai. Ir gan kožļas tablešu veidā, kas ir garšīgs dzīvniekiem un viņi paši ēd. Gan tabletes, gan spreji, gan šķidrumi. Ir daži tādi, kuri tiek galā ar spreju, kad uzpūš un kas saka, kaķim ir labi jau tajā brīdī. Bet ir tādi, kas dodas pakāpeniski. Vienreiz, divreiz dienā tas ir individuāli atkarīgs. Veterinārā ārsts smejas, ka dzīvnieku medikamenti arī uz cilvēkiem var iedarboties. Tikai būs grūti piemērot atbilstošu devu. Taču riskēt un dot saviem mājdzīvniekiem cilvēkiem paredzētus medikamentus gan vetārsts neiesaka. Nevajadzētu lietot medikamentus, kas ir cilvēku medicīnā lietojumie, jo ar viņiem gan var pārdozēt un var novest dzīvnieku līdz pat letālam iznākumam. Pretsāpju, pretiekaisam tie paši ibumetīni, kas ir kategoriski aizliegti cilvēkam, nu, dzīvniekiem dot. Ja viņi izraisa gan čūlas, gan gremošanas trakta problēmas, tas viss labāk 10, kā saka, reizi pazanīt savam veterinārā ārstam, pakonsultēties, nekā kļūdīties vienreiz. Vai tiešām esam spiest izmantot medikamentus? Varbūt ir kāds labāks veids, kā sagatavot mūsu draugus svētku uguņošanai? Var mazliet palabot situāciju, var mazliet pieradināt. Sākot no kucenu vecumā, ja suns jau liels, jau pieaudzis un tā pieredze jau ir, protams, ka viss ir krietni grūtāk, jo cīnieties ar savām fobijām, ar savām bailēm. Pat mums ir grūti, kur no jau suņiem. Galvenā atbildība ir uz audzētājiem, jo arī audzēt vajag suņus, kuri nebaidās. Bieži tas ir ģenetiski. Kucens jau no paša sākuma baidās no trokšņiem. Kur? Ļoti! Pieredzējusī suņu trenere gan saka, ka arī vecam sunim jaunas trikus var iemācīt. Taču jāsāk pakāpeniski, ar svarīgāko. Pirmkārt, komanda šurp viennozīmīgi, jo mēs nevaram pasaukt savu suni, tad varam uzskatīt, ka suņa mums nav. Ja suns nav labi trenēts un neklaus saimnieku komandām, viss vienkāršākais veids, kā pasargāt savu mīlulu, būtu pilnībā ierobežot viņu iespējas izbēgt. Ar lielām bažām mēs parasti gaidām pie šīs uguņošanas svētku laikus, kad pēc uguņošanām nonāk patversmē daudz vairāk dzīvnieku. Noteikti vajadzētu dzīvnieku ieslēgt kaut vai kādā telpā, no kuras viņš nevar tikt ārā, ja dzīvniekam ir baila no uguņošanas, respektīvi, lai viņš nevarētu no bailēm mēģināt mūkt projām. Ja nav tāda iespēja, tad noteikti pirms tam vajadzētu dzīvnieku uz kakla sikstnes uzrakstīt savu telefonu numuru, ja nu gadījumā tomēr šis dzīvnieks pamūk. Parasti mājās dzīvojot ar dzīvnieku kopā, cilvēks jau jūt, kad viņš sāk nervozēt, kad viņam ir baila vai kaut kāda vaina ir, cilvēks pats labāk redz. Nevis tajā brīdī, kad cilvēks atved savu dzīvnieku pie ārsta un kaķim jau tajā brīdī sākās stresa lēkmes un viņš jau mūk un domā, kur paslēpties. Patversums darbinieki, kinologi un veterinārā ārsts ir sašutuši par dažu suņu saimnieku bezatbildīgo rīcību. Tāpēc atceramies, drošība vienmēr ir pirmajā vietā.